Latvijas ierakstu kompāniju gada balva. Populārākie, pieprasītākie, labākie un veiksmīgākie latviešu mūzikā. Latvijas ierakstu kompāniju gada balva. Man ir patiesi prieks, ka taisni man ir tas gods vecajam zeldātam pasniegt šo balvu. Un šis vecais zeldāts ir neviens cits kā Viktors Lapčanoks. Šeit ir mikrofons, lai viņam jubilejas gadā skan vēl labāk, nekā viņam ir skanējis visu šos gadus, kas ir vispār bijis tik ļoti labi, ka diez vai labāk vēl var, bet es domāju, ka var. Es gribētu lūgt arī vārdu no paša zaldāta, Viktora. Lai pasaka tev. Man? Pasaka, kas tev tajā kastītē? Nu, to jau jāprasa ir Aivaram. Viņš teica, ka labāk skanēšot. Nu, redzēsim, ko viņš tur ir iebāzis iekšā. Nu, katrā ziņā liels paldies arī no vecajiem zaldātam. Nu, ko lai, kā Aivars teica, es ceru, atverot šo kastīti, skanēs vēl labāk. Paldies, laimīgi jaunovēm!